CAK2 Ventuma Pāvilostā iecerējusi uzbūvēt vēja parku ar aptuveni 60 vēja turbīnām, kas būs lielākās Latvijā. To augstums varētu sasniegt 252 metrus. Vietējie iedzīvotāji lēš, ka būtu jāizcert 200 hektāru meža. Tiesa uzņēmējs šādu faktu noliedz. To tu mirku mēs esam reiķinājuši līdz 60 hektāriem. Jā. Tikai. Nu jā, jo mums ir tie esošo meža struktūra, infrastruktūra ceļa jau kaut kāda ir. Nu, un tad jā, nu, tās platības nav milzīgas. Šis ir privāto īpašnieku meža masīvs, viss tas ir, un šajā masīvā ir jau notikusi samērā liela meža strāde, un šie meži tiks izcirts jā, kaut kādā apjomā, bet tiks arī veikta atmežošana atpakaļ. Daļa vietējo iedzīvotāju apšauba šīs ieceres lietderību un arī norāda uz neskaidro naudas izcelsmi, par kādu šis projekts tiks būvēts. Armandam Sadauskim pieder daļas vairākos uzņēmumos, tajā skaitā arī CAK2 Ventum, un viņa vārds izskan medijos saistībā ar Krievijas degvielas importu uz Ukrainu, par ko ziņoja raidījums nekā personīga. Tajā pērnā gada aprīlī izskanēja, ka Sadauskis ir patiesā labuma guvējs termināļos, caur kuriem tika pārvadāta Krievijas nafta. Par šo faktu satraukts ir arī viens no vietējiem iedzīvotājiem. Galvenais šī projekta autors ir Sadauskis, tad viņš visu savu mūžu ir pelnījis naudu ar Krievijas naftas biznesu. Viņam pieder tas uzņēmums Egļu mežniecība. Un Egļu mežniecība ir tas, kas ir nopircis lielāko daļu Sakas pagasta zemju. Projekta attīstītājs norāda, ka naudas izcelsme būšot cita, bet Sadauska saistību ar šo projektu un arī Krievijas naftu komentēt atteicās, norādot, ka viņam nevienam nav jāpierāda naudas izcelsme. Tiks piesaistīti ārvalstu bankas, kur šīs finansējums tiks gūts. Tas ir atkarīgs no vēja parka, bet vairāk kā 400 miljonu. Pašvaldībā sola rūpīgi sekot līdzi projekta attīstības gaitai un noraida iedzīvotāju bažas par vietvaras noslēgšanos uzņēmēju pusē. Manuprāt, tas aspekts, nu, kam tas īsti pieder, nu, protams, ir jāņem vērā, bet varbūt tas nav tas izšķirošais. Ja? No tā jau nemainīsies tā ietekme ja, šobrīd uz tiem cilvēkiem, kas tur dzīvo, uz īpašumu cenu, uz vērtību, uz viņu teiksim, tiesībām uz atpūtu. Tā jāsaliek līdzsvarā ja? Tās investora intereses un iedzīvotāja intereses. Nu, un tomēr mēs esam, kā pašvaldība, mums ir jāpārstāv iedzīvotāji. Un, tā kā, ja tas viss nonāks līdz domas lemšanai, tad jau, protams, iedzīvotāji viedoklis noteikti tiks ņemts vērā. Pāvilostā vakar notika šī projekta sabiedriskā apspriešana. Vietējais kultūras nams tik lielu cilvēku skaitu, kā arī sakāpinātas emocijas, sen nebija piedzīvojis. Šis parks ir absolūti nevietā. Šeit nav tikai vēja apsvērumi. Šeit ir ļoti jutīgā ekosistēma un nu, tie dabas apsvērumi, tas numuru viens, ainaviskās izmaiņas un Baltijas jūras piekrastes teritoriālās pārvaldības, nu, tā kā telpas plānojumam neatbilstošas. Ietekmes uz vidi novērtējuma ziņojumā teikts, ka tieši ietekme uz vidi vēja parks nevarētu radīt. Tāpat nesot apdraudēti arī putnu lielākie migrācijas ceļi. Tiek solīts padomāt arī par sikspārņiem. Turbīnas netikšot darbinātas naktī. Pirms lēmums par vēja parku nonāks pašvaldības dienas kārtībā, attīstītājiem vēl jāsaņem vides pāraudzības valsts biroja atzinums. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.